Ejam ar Ilzi uz bāru, ejam iekšā. Bārmenis saka, ko pasūtīsiet? Es saku Ilzi. Ilze pašom naks. Atnāk otra Ilze pasūta mani naks. Wow, viņa lieto tos pašus žestus, kurus mēs. Viņa ir tāds pats cilvēks kā mēs. Mans politiķis. Ilze paņem Ilzi un aizlido. Skatos, Kovic sēž eju klāt. Bārmenis saka, nē, klāt saslims. Es saku, čil, tu nezināji, ka ja tu protestē pret kaut ko, tu esi imūns pret vīrusu. Tagad tikai jāizdomā, pret ko es varētu protestēt, lai iegūtu sabiedrībā labuma punktus. O, zinu! Pret veca upeņu saldējumu nosaukumu. Labs! Izvelk zīmi, parādās imunitāte pie vīrusu, saka, nu, ko tad tu te tāds noskumis? Viņš saka, bļā, man liekas, ka es esmu svarīgākais un varens un spēcīgs. Es saku, nenokar degunus, vecais. Pēc 3. novembra gan jau visi pie tevis atgriezīsies. Čičičič, tev vajag dziriņu. Viņš saka, jā, nu labi, tu man piegādāsi. Es saku, protams, izvelk pudeli parubijos. Nu, vajadzēja viņam izvēlēties bez kontakta piegādi. Pats vainīgs.